Re, viss ēters ir te! Daudzu šajā laikā slimojošu bērnu vecākus uztrauc fakts, ka aptiekās nav nopērkams ārsti izrakstīts medikaments antibiotiku pulveris dzeramu zāļu pagatavošanai. Antibiotika trūkst arī pieaugušajiem. Aptiekās situācija risina gan sazinoties ar ģimenes ārstiem un zāles aizstājot, gan gatavojot tās uz vietas. Veselības ministrijā uzsver, ka antibiotika trūkums ir problēma visā Eiropā, kas līdz šim pārāk paļāvās uz piegādēm no trešās pasaules valstīm. Turpinās Aikīns. Mitrajā un augstajā laikā pieaugot kakla deguna un auss saslimšanām, aizvien vairāk pacientu saskaras ar to, ka viena aptiekā ārsta izrastītās zāles nopirkt nevar. Tās trūkst vai nav vispār. Tagad atkal jācer cits antibiotikas. Un tagad atbrauc uz vienu aptieku, jābrauc uz nākošu aptieku. Dzirciem aptiekas vadītāja farmaceita Sigita Čulkstena uzsver, ka situācija ir nopietna. Šī nav pirmā reize, kad kādu zāļu nav. Trūkst populāras bērnu antibiotikas, kuras lieto sīrupa veidā. Pašlaik respiratoru saslimšanu laiks, un ārsti diezgan daudz nozīmē antibiotikas, un tie risinājumi daram, ko varam. Protams, visu laiku nemitīgi sazvanamies ar ārstiem, un meklējam citus risinājumus. Ja, piemēram, nav vienas antibiotikas, varbūt ir kāds cits sīrups pieejams, vai arī ir lielāks bērniņš, kas var pāriet uz tablešu vai kapsuliņu formu, vai arī citos gadījumos vienkārši piedāvājam izgatavot šo sīrupu aptiekā. Šī aptieka ir viena no nedaudzajām, kur zāles gatavo arī uz vietas, tāpēc šeit var šo pašu trūkstošo antibiotiku sīrupu bērnam pagatavot, attiecīgās proporcijās sasmalcinot pieaugušo zāles, kuras pieejams tablešu veidā. Latvijas farmaceitu biedrībā uzsver, ka par medikamentu trūkumu atbildība dalās. Tā ir ķēde, kur ir iesaistīti gan ražotāji, gan lieltirgotāji, nu, es teikšu, pieņemam, arī valsts instances. Izeja varētu būt lielāka uzkrājuma veidošana, tas gan draud ar cenu pieaugumu, jo veidojot krājumus, tirgotājs gribēs iesaldētos līdzekļus atgūt no pacienta. Tiklīdz kā šie medikamentu rezerves tiek papildināts un paplišināts, tas varētu radīt ietekmi un iedzīvotājiem būt arī kāds sloks viņu maciņiem. Trūkstošās bērnu antibiotikas tagad ir atrastas un piegādes atsākušās, arī rīt ievadīs jaunu partiju. Šobrīd mēs esam saņemuši iepriecinošas ziņas, ka kārtējas piegādes ir notikušas. Līdz ar to situācija ir sava ziņa atrisinājusies. Taču pati problēma nebūtu nav atrisināta, jo ir arī objektīvi iemesli. Aktīvās vielas trūkst visā Eiropā, kas līdz šim pārāk paļāvās uz piegādēm no trešajām valstīm. Ļoti daudz antibiotiku izmanto arī Ukrainas karā ievainoto ārstēšanai. Tā ir visa Eiropas problēma, un tā droši vien ir arī pasaules problēma. Ja jau ir problēmas ar izejvielu un tālāku ražošanu, tad, protams, risinājumi ir plašāki, arī tai skaitā ir apsvērta doma ievest no trešajām valstīm. Valsts kompensējumās zāles, jebkuram iedzīvotājiem ir jāsņem 24 stundu laikā. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.